Rīgas 64. vidusskolā un daudzās citās skolās savos darba kabinetos atgriezušies skolotāji un gatavo mācību stundas, kas sāksies otrdien, bet ir arī kabineti, kas ir pavisam tukši. Skolai vien pagājušajā nedēļā laimīgā kārtā izdevies atrast trūkstošo latviešu valodas skolotāju, kas meklēts visu vasaru. Tiesa uz 1. septembri gan vēl nav skaidrs, vai būs kas māca matemātiku augstākajā līmenī. Ja ar latviešu valodu paveicās, jo pedagogs pats atrada skolu, matemātikā ar darba sludinājumu vien nepietiek. Stundu saraksts tikpat kā gatavs, bet vai būs kas māca? Matemātika šiem jauniešiem ir ieplānota, bet dotajā brīdī vai nu būs loks saucamais, ja stunda nenotiks, vai arī iespēja robežās mēs mēģināsim tās dienas stundu sarakstu pārkārtot, lai jauniešiem nav vienkārši dīkstā. Bet tā problēma šobrīd noteikti ir tāda, ka daudzi, kuriem ir grūti tik galā ar to spriedzi, ko veido šī klase, kur ir 30 skolēni, izvēlas labāk strādāt privāti, individuāli ar kādu skolēnu. Liels izaicinājums būs arī otrās svešvalodas apguve. Skolā daži desmiti skolēnu krievu valodas vietā septembrī izvēlējušies apgūt vācu valodu. Vācu valodas skolotāji pietiek, arī mācīties gribētāji pietiek, bet kā tas notiks? Skolai nebūs resursa, lai šie bērni varētu tajā brīdī 8. klasē, nu kā piemēram, mācoties spēkši, sākt mācīties vācu valodu no nulles līmeņa, tas gribētu uzdot jautājumu, kā lai skolēns 8. klasē ar dažām papildus stundām iegūst 3 vai tajā brīdī 4 gadu vielu, 2 gados un ir tiesīgs saņemt tādu pašu vērtējumu, kādu ir iegūst skolēns, kurš mācās šo valodu no 5. līdz 9. klasē. Tikai ar vēlmi strādāt skolā nepietiek, secina direktors. Daudzi jaunie speciālisti ilgi skolā neiztur, jo direktora vārdiem izglītībā notiek dažādi eksperimenti pārmaiņas. Prasības ir augstas, kā no skolas vadības, tā bērnu vecākiem. Rīgā kopumā visvairāk trūks latviešu valodas un literatūras skolotāji tieši tajās skolās, kas vēsturiski mācību procesu organizēja krievu valodā, bet ne tikai. Rīga regulāri kārto skolu tīklu, un arī šogad Rīgā ir pa 4 skolām mazāk. Bet, diemžēl, mēs secinām, ka tas nerisina pedagogu jautājumu, jo ļoti daudz pedagogi dodas pelnītā atpūtā. Mums jādomā par jaunaudzi, par to, kā piesaistīt jaunos pedagogus. Rīga ir arī savs labumu grozs tiek piedāvāts, un katrā gadījumā Rīga ir arī programma tieši finansēt pedagogus, lai viņi pārprofilētos un mācītos vēl papildus par citiem mācību priekšmetu skolotājiem. Un ar līdzīgām problēmām saskaras arī citos reģionos. Piemēram, Valmieras Viestura vidusskolā vēl visu vasaru bija pārliecība, ka lai arī ar lielām slodzēm, bet skolotāji pietiks. Vien pēdējā brīvlaika nedēļā nākuši dažādi nepatīkami pārsteigumi. Šajā brīdī mēs izmistuši meklējam dabaszinības skolotājs, ķīmiju, bioloģiju, jo situācijas mēs būtu dažādas, kā iziet no ierindas. Nevarētu vairs pat teikt, ka tas atalgojums būtu ļoti maziņš, vienīgais jautājums, vai tiešām skolotājiem vajag strādāt tik daudz par šo atalgojumu. Laikam tas darba spēka trūkums visā valstī ir tik ļoti aktuāls, akūts, ka to nevaram nevienā, ne divos gados atrisināt. Valstī kopumā trūkst vairāki simti skolotāju, jeb 3% no visām slodzēm. Visvairāk brīvo vakanču ir Rīgā, Jūrmalā un citās lielajās pilsētās. Mēs esam iedarbinājuši vairākus mehānismus. Tas ir gan uzrunājot topošos speciālistus, gan nodrošinot paaugstinātas stipendijas topošajiem pedagogiem, gan iesaistot iespējamo misību mācību spēku pedagogu sagatavošanā, bet jāsaprot, ka tas ir process, kur ir vajadzīgs laiks, lai mēs varētu sajust rezultātu. Jāsaka, ka mums sistēmā ienāk pietiekami daudz jaunu speciālistu, ir jāvērtē iemesli, kāpēc nostrādājot izglītības iestādē noteiktu laiku, tomēr pedagogs izvēlas citādu karjeras attīstību sev. Un šeit runa ir ne tikai par algām, bet arī par slodzi un attieksmi darbā. Vita Anstratīva Orža Pickis, Latvijas televīzija.